vakar dāmas un kungi, meitenes un zēni, spēlētāji un arī tie, kas nespēlē. Ir skaudrs 10. Februāra vakars, un mēs atkal esam līgas līderos, lai šodien apbalvotu janvāra izcilniekus visās entuziastu līgās. Labvakar, labvakar, es jūtos ļoti labi. Principā es šeit esmu, jo ir baigi lielā haļava, bet nu, es jūtos ļoti labi, jā. Un, jā. Tas, saprot, tas ir Rajon Džonijs ar mums runāja. Mēs varam parunāt tagad ar Jāni Diedišķi. Pavisam reāli. Iesāki sezonu kā aizsargs, viens no topa aizsargiem savā komandā. Traumas, vēl kaut kas daudz līderi ārā no ierindas. Tu esi uzbrukumā 10 spēles, 10 vārti. Tu esi atradis to vietu, kur tev ir jāspēlē? Nu, bija tā, ka pagājušajā sezonā bija cits treneris, un es reāli jūtu, ka man jābūt ir uzbrukumā, bet viņš redzēja man aizsardzībā. Es labi klausīju treneru, bija aizsargs. Tagad ir atnācis ir pagājušā gada vārtsarga treneris, kā mūsu galvenais treneris, Denis Romanovskis. Un vajadzēja izmaiņas. It kā gāja bija normāla komandai, viss kārtībā, bet vajadzēja kaut ko pamainīt. Arī šobrīd, es neesmu vienīgais aizsargs, kas ir uzbrucējis. Arī Uģis Kurpnieks ir arī šādi tad uzbrucējis, tad ir centrs, viņš ir bijis kā arī kā treneris. Mums rotēja ļoti nenormāli un vienkārši ielika mani tur, kur es ļoti gribēju. Es treneri pierādīju pirmajās trīs spēlēs, iemēr trīs golus, treneris man tur atstāja. Viss notiek. Treneri, lūk jūsu mīlestības formulu, liekat aizsargus uzbrukumā. Jānis Diedišķis, hokeja komanda Ķengraks, janvāra līgas līderi. Paldies tev, draugs! Tā ir mums Gats Berdinskis, vīriešu pirmās līgas labākais bloķētājs, jau otro mēnesi pēc kārtas. Kā to panāca? Kā to panāca? Galvenais ir liels plaukstas, jā. Un principā drusku jājūt pretinieku spēlētājs, un tad viss notiek. Un tik uz augšu vairāk, vēl pēc vairāk blokiem jāiet ir. Ļoti labi, kāds ir mērķis, cik tu gribētu spēlēt blokus? Es nevaru pateikt konkrētu skaitu, bet vajadzētu tikt tajā, es skatos, es esmu nospēlējis tikai mazas spēles, bet vajadzētu trīniekā vismaz tikt iekšā, tā kā stabili spēlē, kādas 8 blociņas vajadzētu nolikt, tas būtu labs rādītājs. 8 būtu ļoti ok. Tu šogad pirmo gadu spēlē entuziastos, vai ne? Jā, šogad pirmo gadu entuziastos, un man ļoti labi patīk pie jums īstenībā. Miks Lēnieks, entuziastu hokeja līgas, nu jau 5. Sezonu leģenda. Šogad atkal izcēlēs ar kaut ko, kas vēl nav bijis. Vienā spēlē, Mika, 6 vārti, viena piespēle. Kā tu to dari? Nu, sāksim ar to, ka es šogad Madonu pārstāvu. Tā ir tā kā, nu, man sirdī tūp pilsēta, un tā mēs ar Fāteri kopā mēs ap divu spēlējam. Un kaut kādas... Nu, principā tādas tie zaudējumi mums vācās stipri vairāk kā uzvaras, un nu, ļoti gribējās uzvarēt. Nu, un tad tā sanāca, ka mēs atkal iesākām spēli labi, vedām kaut kādu 3-1, nu, un tad atkal kaut kādus, laikam līdz kaut kādu 3-5 nonācām mīnusos, nu, un tad sanāca, kad sametām vēl, un nu, tad tā mēs uzvarējām. Janvārī nereiz sarkanā lāpa neiedagās ar staviem vārtiem. Ko tu ēdi 3 mēneši pēc kārtas? Kas notiek? Tu man samulsināji, man teikt. Es tev samulsināšu vēl vairāk, lai saprastu cilvēki. Šajā divīzijā Reins Kukuls nav vienīgais vārtsargs. Tur ir spēlē Latvijas amatieru hokeja leģendas. Piemēram, tādi uzvārdi, kurus... Tie, kas spēlē hoģi, zina visi, tur spēlē Andrejs Zeltiņš, tur spēlē Kārlis Bluķis, tur spēlē Māris Blūms, tur spēlē Normunds Zvaigzne. Tie ir čaļi, kas, nu, Reini, tie ir labāki vārtsargi par tevi vienmēr bijuši. Vienmēr bijuši, bet vai tagad ir? Nē, es saku, nu, komanda ir tik labi, cik viņi ir, to arī tabulā var redzēt. Un es vienmēr esmu teicis, ka ar labu komandu priekšā arī vārtsargi daudz vieglāk tieši tāpatās, kā komandai ir. Vienkāršāk varbūt atvērties uzbrukumā, ja ir labs vārtsargs vārtos, tāpēc noteikti kopīgs nopelns un vārtsargs nekad viens pats nenostāv sausā, visa komanda nostāv sausā. Tā tas ir, un es iztulkošu Reiņa teikto, komandā svarīgs ir mikroklimats un pats svarīgākās ir dušas pēc spēles. Tu izlaid vienmēr sezonas sākumu, mainticība, laiks, kas? Nē, pagājušajā gadā es neizlaidu sezonas sākumā, man bija trauma,
Un šogad sakrit tā, ka darbi daudz un, un tāpēc sezonas sākums ir izlaists tagad. Divainis ir plēfā? Protams, tā kā nav variantu, protams. Pēc kausa? Skatīsimies, pusfināls noteikti, un ja fināls, tad nu, kaus. Ideāli. Valdis Buginskis, Divaini, to arī novēlam, čaļi. Paldies tev liels. Pēter, tu šomēnes pirmo reizi pie mums spēlē, pareizi? Pareizi. Kā tev patika NCS Floorball League? Pagaidām es diezgan apmierināts. Patīk visi šīs video tiešraidži, šie topi, arī nelielai apskati, kas parasti ir diezgan interesanti. Aizrauja daudz vairāk nekā pagaidām Latvijas čempionāts. Super, prieks dzirdēt. Turpmāk biežāk tev redzēsim laukumā? Pilnīgi noteikti, jā. Prieks dzirdēt. Tad tiekamies.